Re, viss ēters ir te! Milzu koka pagalas izspraucas caur kulisēm, sāk čalot un pārsteigumus skatuves var sākties. Mēs esam Nacionālā teātra lielajā skatuvē uzbūvējuši teātri bērniem. Jo lielā daļa no mūsu vecuma auditorijas, kas ir 1. līdz 4. klase, nemaz dažādu apstākļu dēļ, tajā lielajā teātrī uz izrādēm nemaz nav tikuši. Gribējās izrāde, kas ir teatrāla, ar dažādiem teātra izteiksmes līdzekļiem. Spēles telpa, kur vienkārši kluči veido visu tēlus. Nu, šajā gadījumā arī tāda liela būtiska, sauksim viņu tā par gaismas objektu, gaismas čūsku, lampu, kas ir kā lele, kā debesis, kā ūdens, iztēle. Pinokio ir bērns, kurš aizbēg no mājām un no tēta, tiek ierauts piedzīvojumos un iemācās, ko nozīmē nodevība, meli, īsta draudzība un prieks. Šodien skolā iemācīšos lasīt, rītdien skolā iemācīšos rakstīt. Nu šeit ir tā koncentrēti saliktas ļoti daudzas viena maza koka puisēna kļūdas. Un var šķist, ka viņš ir jaunprātīgs vai muļķīgs un nesaprot daudz ko, bet jā, viņš vienkārši nezina, kā pasaulē lietas darbojās. Un viņš iet cauri šai pieredzei un ar pieredzes laikā kļūdās, iemācās kaut ko. Aktieriem pirmoreiz mūžā nāks vadīt milzu lēles un arī dzen pašiem jāprot kļūt par lēlēm. Jo izrādēt dzīvi cilvēks spēlē lēles, savukārt lēles uz skatuves ir kā dzīves radības. Tā ir spēle, kas apgriezt otrādi. Lēles un kostīmus veidojas mākslinieca Ilze Vītoliņa. Sākotnējā ideja pieder Rēnim. Viņš jau bija iecerējis šo izrādi tādā formātā. Un arī tas mēroks tā kā bija jau iepriekš izlemts, jā, ka būs ļoti liels lēles. Un arī tas princips, ka viņas būs ļoti vienkāršas. Tā kā manā ziņā bija izgudroties šos tēlus. Īstais spēles prieks piešķiļās, kad zālē ienāk bērni. Viņi dzīvo līdz no pirmā mirkļa līdz pēdējiem. Es nejūtu nevienu tādu mirkli, ka viņi ļoti atslēgtos. Ja viņi ir mierīgi, tad viņi ļoti uzmanīgi klausās un domā līdzi. Bet tad tie ir arī tādi klusi mirkļi. Un tur, kur viņiem prasa vai uzdod jautājumus vai lūdzu viņu padomus, viņi ir ļoti atsaucīgi. Kāpēc Pinokio nokļuva visādās nelaimēs? Nu, jo viņš nepaklausīja, ko viņam teica. Kurš viņa piedzīvojums bija tāds varbūt visbīstamākais vai visbailīgākais tev kā skatītājiem? Kad tur bija raupītāji. Man būtiskākais jautājums ir par to, kāpēc mēs radām. Kāpēc mēs radām bērnus, kāpēc mēs radām mākslu un kā mēs ar viņu dzīvojam. Pinokio piedzīvojumu pirmizrāde Latvijas Nacionālajā teātrī gaidām jau šovakar. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.